fantāzijas pasaulē. Vai nu jūs to darīsiet vai ne ar šīm programmām, ar kurām es jums rādīšu, es ticu, ka jums palīdzēs šī fantāzijas pasaules iepazīšana šādā praktiskā veidā, un es jums parādīšu programmu Trello, kur jūs varat izmantot. Arī viņiem ir bezmaksas variants, un es rādīšu ar bezmaksas variantu. Pierakstieties ar savu e-pastu un Workspace. Nosaukumu tu var ielikt savai visai šai Trello lapai. Es nosaucu Gintas fantāzijas pasauli, ar cik es jums rādu. Man ir cits konts ar citām lietām, bet šī laikā es tikai demonstrēšanas nolūkos izveidoju šo. Tātad mana darba virsma ir Gintas fantāzijas pasaule, un izvēlamies fonu. Fonā var būt krāsas, fonā var būt kādi zīmējumi, fantasy ierakstīšu. Ko tur mēs redzam? Tā es izvēlējos to. Nosaukums ir Parauga demonstrējums. Te ir iespējams izvēlēties privātu vai public. Un tā. Create. Un šeit jau jūs redzat ir to do un doing done. Visu var organizēt tādās strīpās uz leju. Man nevajag to do, to es pārdevēju par... Kam es vispār rekomendēju šo te? Šī ir vieta, kurā ne tikai savākt, bet arī saorganizēt savu fantāzijas pasauli. Un uzreiz var pateikt, kāda atšķirība ir citām vietām. Ir tāda, ka tu vari ielikt šeit fotogrāfijas, linkus uz weblapām, dažādus printējumus materiālus. Tu vari veikt ierakstus, pierakstus, piezīmes, organizēt un pēc tam, protams, ka dažādākā veidā arī šādā veidā pārbīdīt. Un tur arī vēl kādā veidā tur pieliek klāt dažādas krāsas, krāsu kodus un tam līdzīgi. Tos šodien tik sarežģīti nerādīšu. Es jums parādīšu vienkārši parastu principu, kādā veidā savākt fantāzijas pasauli. Un to darot, es jums arī pastāstīšu tieši kādus attēlus un kādēļ izvēlēties. Un mēs tos varam organizēt arī uzreiz jau nosaucot. Iedomājieties, tā kā šie ir, ka pie sienas piesprausts tāds dēlis, pie kura var piespraust dažādas tevs atrastās fotogrāfijas. Katrs no šiem ir tas atsevišķais, varētu teikt, tā kā ziņojuma dēlis. Un pēc kāda principa es jums ieteiktu to darīt? Jums ir resurss, kas saucas dzīves rats, un katra no šīm te jomām var tikt ierakstīta iekšā tajā vienā no tiem ziņojuma dēļiem. Piemēram, šeit bija pirmais veselība. Šeit finanses, karjera, attiecības ar, kas no kur jums tur ir vīru, vai jūs varat rakstīt partneri, romantiskās attiecības, kā jūs tās saucat, garīgā dzīve, fiziskā vide, ģimene, izklaide, personiskā izaugsme. Jūs saprotat, ja? Tā kā tur droši vien, ka vēl var visu kaut ko pielikt klāt, un tur var pielikt metaforas. Un par metaforām es vairāk tieši šodien runāšu. Kā jūs redzat, ir ļoti vienkārši šeit strādāt. Tātad šie te ir virsraksti. Nākamais pieliekam karti. Un karti varētu saukties atkarībā no tā, ko tur grib ielikt iekšā. Un šīs fotogrāfijas var nākt no visdažādākajām vietām. Piemēram, sataisu vaļā Google un ierakstu iekšā, piemēram, filma Movie Hunger Games. Uzspiežu uz attēliem, images, un tad es sameklēju attēlu, kas uz mani ir runājis. Tad, kad es skatījos šo filmu, piemēram, šis attēls, tas ir par manu apņemšanos Save Image As. Uz katru tā var nospiest, ka es saglabāju šo attēlu. Tāpat arī šī vieta filmā man tas ir metaforiski trāpi īstajā mērķī, vai arī tēmē uz īsto mērķi. Un arī tur ir stāsts aiz tā, es vienkārši jums nestāstīšu visus fantāzijas. Un tagad var darīt šādi. Es paņemu šo te bildi, piemēram, mērķis, es viņu ievelku iekšā un tagad atveru vaļā un var pierakstīt. Man šī bilde ir par trāpīšanu mērķi
un par mērķēšanu uz īsto objektu. Un kur save es saglabāju. Un tad vēl tur es varu pielikt klāt. Teiksim, ja man būtu kaut kāds, piemēram, es atveru YouTube, ja man šis links būtu vajadzīgs, man viņš tiešām nav vajadzīgs. Es jums vienkārši rādu, kā varētu domāt metaforās. Es nokopēju šo linku un eju. Un kur ir attachment, tur ir tāds tā kā papīra spraudnis. Es ielieku iekšā šo linku un vēl paskaidroju fragments, un tad tālāk var ierakstīt, ko tieši tu gribēji pateikt. Un tā šeit vēl var pievienot vēl un vēl visu kaut ko tur var pierakstīt, savas domas, un tur vēl ir daudz lietas, ko tur var darīt. Un tad es pielieku citu klāt, un tas ir filma Hollywoodā. Un atkal paņemam no, ievelkam iekšā, apraksts. Man patīk, un tad tur apraksts, kas tur notiek un kā tas runā, un tur iznāk vesels dienas grāmatas ieraksts. Un atkal tur var pielikt klāt arī linku. Un šādā veidā, piemēram, nākamo, ko es varētu ielikt no Šreka, un tad ir no Nārnijas. Lieciet savas metaforas iekšā, un jūs redzēsiet, cik ļoti tās jums palīdzēs saprast jūsu fantāzijas pasauli. Un tāpat arī šeit nekam nav jābūt tādam reālam. Un tas var būt arī tāds, piemēram, Instagramā, tu sērfo. Un, piemēram, tu ieraugi, es arī šādu te figūru gribu. Shift, command un četrnieks. Redziet, uzreiz tāds krustiņš ir. Un ar viņu var uztaisīt ekrānu uzņēmumu. Ja jūs gribat, var arī kopā, lai var redzēt, no kurienes tas bija ar visu šo te. Un tagad atgriežamies pie veselība, add card un mana figūra. Es uzklikšķinu un ievelku iekšā kādu es gribu figūru. Un šādā veidā var savākt savu fantāzijas pasauli. Un, kā es teicu, tas nav vīzijas dēls, tāds diezgan limitējošs un ierobežojošs, bet šeit ir vairāk metaforiski. Skatieties sajūtām, sajūtu līmenī, kā es gribu justies. Nevis kā tas izskatītos tik daudz, bet kādas sajūtas dod. Un tur arī var iekļaut tādu lietu kā bērnības sapņi, piemēram. Un par ko tu bērnībā domāji? Vai arī kādas multenes tev patika, vai kādas grāmatas tu skatījies. Paskatīsimies, vai ir attēli. Un to atkal var save image as, saglabā attēlu. Un kā jūs redzat, te nav šķirošana. Vai tas ir, ko es gribu, vai tas ir, ko es gribu sasniegt, bet tas ir vienkārši, kas man patīk, kas man kādreiz paticis. Tas ir atmodināt sevī šo iekšējo enerģiju, ar ko tu savienojies, kas ir tavs sapnis, kas ir tavā fantāzija pasaulē. Kas ir tas, kas ir tavā fantāzija pasaulē? Kas ir tas, kas tur ir rosījies un dažādu iemeslu dēļ nav ticis ārā? Liec filmas, kuras tev kādreiz bērnībā daudz lika domāt. Darbības, vai tu kāpi kokā, vai tu spēlējies lelēm, vai lāčiem, vai šuvi. Sameklē attēlu absolūti visam, kas kādu reizi kaut kad, jebkurā vecumā tevi ir kaut kādā veidā kustinājis, aizkustinājis. Kaut ko tevī izraisīs, kādas vibrācijas, kādas domas, ilgošanos. To visu liec iekšā šeit, un tas būs tava fantāzijas pasaule. Tad, kad tas ir izdarīts, protams, kā vēl ir citi veidi
Un viens no tiem ir, piemēram, atvērt canva.com un ierakstīt iekšā vision board, un tad tev iedos templates, un tad tu vari izvēlēties tos templates un salikt iekšā kādas bildes tajos templatos. Šeit var salikt savas bildes. Un, ja tev ir maksas Canva, tad tu vari ņemt šeit no fotos, tu vari no interneta arī ielādēt, kādā veidā nomaina. Šeit ir, piemēram, šī fotogrāfa, tad es varu uz šo te vienkārši pārvilkt, un rekur, kas notiek, viņš pats automātiski ieiet tur iekšā šādā veidā. Var ievilkt. Ja? Tā kā šo te visu var dažādos veidos realizēt, bet šis, kā es teicu, tas ir tāds vairāk tiešām tā kā vīzijas dēles, vīzijas, kolāža, bet fantāzijas pasauli mēs vairāk taisam, lai mēs nepalaistu garām pat ne mazāko lietiņu, pat ne mazāko kustību, ieskaitot bērnības sapņus, bērnības grāmatas, visas dažādākās lietas piefiksē, un kaut kad kaut kur pa vidam, kad sāks kustēties visas šīs atmiņas un enerģijas un frekvences un vibrācijas, tas viss, kas notiks, tas tev palīdzēs sevi atrast. Protams, es tev došu arī vēl citus uzdevumus, vēl arī iedošu tos žurnāla rakstīšanas uzdevumus, un tad mēs vēl rakstīsim par to, kur ir mūsu frustrācijas un vēl visādas citas lietas. Mēs kārtīgi visu savu dvēseli izsteigāsim un nevienu stūrīti neatstāsim neapskatītu, bet mēs sākam ar šo fantāzijas pasauli, un tikko tu samani kaut ko, ka kaut kas kaut kur aizķers. Varbūt, ka tas ir pat dzejolis. Tā var būt dziesma. Kā jau es rādīju, te var pielikt klāt arī linkus uz dziesmām, arī uz YouTube video. Šeit visu var ielikt iekšā, attachmentas ir, kur ieliek iekšā to linku. Tā kā viss, absolūti viss iedara šeit. Viss. Padomā par visām maņām. Sapņu pasaulē viss ir iespējams. Kāpēc, lai tu nevarētu būt tur māja? Sava māja. Ja tev nav fotogrāfijas, kur vēl dabūt, tad ir ļoti daudz vietas, kur var bez maksas dabūt fotogrāfijas. Piemēram, Pixabay. Pixabay.com. Tad, kad viņu atver, tad vienkārši ierakst iekšā, piemēram, kāds tev varētu būt hobijs, kas tev patiktu darīt. Piemēram, running. Kur jau tie ir. Un skaties vairāk uz emocijām. Piemēram, smiling woman. Pastīsimies, ko mums piedāvā. Šī ir tāda skaista smiling woman. Kur ir free download. Izvēlties izmēru. Nevajag lielāko. Pietiek ar šādu te izmēru. Vienkārši download. Un tad, ja jūs būsiet iesaiņojušies iekšā, tas ir izveidojuši kontu un iesiet ar login iekšā, tad jums nebūs šāds te katru reizi jāizpild, ja? Tā kā uztaisiet kontu un tad ieiet no turienes. Savādāk jums vienmēr liks aizpildīt šos te kapčas, kur tas varētu būt pie veselības, pie personīgās izaugsmes, man tas pilnīgi noteikti būt vizuāli redzams šādā veidā. Ja? Tā kā jūs varat brīvi sērfot, krāmēt iekšā fantāzijas pasaulē un darboties. Neaizmirstiet pilnīgi neko, nekas nav liekas, nekas nav nevērtīgs. Šeit varētu būt kaut vai, piemēram, man patika rakstīt, un kā tas izskatījās, var sameklēt vai arī nofotografēt kaut ko pati, ielikt līnijas papīru un uzrakst, kādā veidā tev patika rakstīt. Man, piemēram, patika rakstīt, kad bērns vēl nemācēja 3 gadu vecumā kaut kur burtus, tad es vienkārši rakstīju tādus vilnīšus un nofotografēt un ielikt šeit iekšā. Un atkal tas viss ir vizuāli priekšā. Nu tā, atstāju es jūs pārdomās. Staigājiet pa savu fantāzijas pasauli, liekat iekšā krāsas, fantāzijas, ilgas, idejas, to, kas jums ir paticis kādreiz, to, ko jūs neuzdrošinājāties sapņot. Fantāzijas pasaulē viss ir iespējams. Atcerieties, ka fantāzijas pasaulē
ir viss iespējams. Pat neiespējamais ir iespējams. Un tas viss nokļūst šeit. Un tas ir tikai jums pieejams. Tikai jūs tam tiekat klāt. Un beigās novēlējums ļauj savai gaismai spīdēt. Tā, tiekamies nākamajā video.